Ar basketbola klubu Ventspils Karsai meitenēm tiekamies kādā vēlā pirmdienas vakara treniņā. Karsai meiteņu pamatstāvā ir 12 dejotājs, kurus apgūs dejas un pārgalvīgus trikus gados jaunās treneris Anitas Lapiņas vadībā. Kopā ar meitenēm trenera aizvadījusi 5 sezonas, līdz ar to arī 5. reizi viņas vadībā meitenes piedalās LBL zvaigņu spēles čempionātā. Un rezultāti ir vairāk kā lieliski. Meitenes nesen notikušajā zvaigžņu spēlē jau 4. reizi kļuva par čempionēm. Jāpiebilst, ka arī pati Anita vēl aktīvi dejo grupā, kā arī paspēja apvienot trenēšanu ar mācībām sporta akadēmijā. Vai tu atceries to dienu, kad tev piedāvāja kļūt par treneri, vai tas nav viegli tas lēmums nāca? Sākumā es biju mazokārsēja meiteņa treneri, un tā kā man diezgan labi padevās tas, tad man bija piedāvājums kļūt par lielokārsēja meiteņa treneri. Sākumā es tā kā diezgan tā nebiju tā kā negribēju piekrist, jo biju ieplānojis braukt uz Rīgu studēt klātienē sporta akadēmijā, bet mani pierunāja. Pastāstīja, kā īsti tas viss notiek dzīvē, ka labāk tomēr sporta akadēmijā mācīties neklātienē un apvienot to visu ar praksi un apsvērt tādu ideju. Jā, esmu apmierināta ar to, ka es piekritus. Un tagad jau 3. gadu strādāju un papildus vēl mācos, apvienoju visu. Pastāst par to savu treneru ikdienu. Kā ir strādāt ar tik daudz meitenēm? Nav noslēpums un arī filmās redzēts, kā tas viss notiek karsai meitenēm. Ikdiena. Ikdiena sākās ar to, ka zālē ienāk vismaz 12 meitenes treniņā, kurai katrai ir savs noskaņojums. Vienai ir ļoti pozitīvs, otrai dienā kaut kas nav gājis tik gludi, kā gribētos, vai ka skolā kaut kas noticies, vai ģimenē. Un tad ļoti dažādas noskaņotas meitenes atnāk, un tev kā trenerim, tev viņas ir visas jākoncentrē uz darbu, kas man ir plānots izdarīt treniņa laikā. Un ir diezgan grūti, bet meitenes ir ļoti motivētas, un vienmēr kaut kā mēs treniņa beigās nonākam pie rezultāta, kurš man bija ieplānots. Nākamā svarīgā persona karsai meiteņu grupā ir komandas kapteini. Par to jau kārtējo reizi pašas meitenes ievēlējušas Katrīnu Sviķi. Viņu dejas saistījušas jau kopš bērnu dienām, un arī karsai meiteņu komandā Katrīna nokļūst mammas pamudināt. Kapteinis galvenais uzdevums ir rūpēties par atmosfēru komandā un ne tikai. Pirms spēlēm treniņos tieši viņai jāprot meitenes motivēt. Nav tik viegli tā ikdiena. Ir arī tomēr 12 meitenes komandā. Paši saprotat, kā tas ir meiteņu kolektīvs. Un, ja ir kaut kādi ķīviņi, ir jāatrod, lai visu laiku tā atmosfēra būtu tāda draudzīga. Jābūt atvērtām acīm, lai visu laiku komandā būtu tāds labā gaisotni. Jā, ir gan fiziskais, gan tas varbūt morālais nogurums. Fiziski tas ir treniņi, kuri aizņem vairākas stundas, bet arī morāli, ka tev ir, piemēram, meitenēm tur jāpastrādā, varbūt kādai kaut kas jāpasaka, vai nevienmēr ir tā labā gaisa, un tad tev atkal visu laiku ir jārunā ar visām meitenēm. Un tu arī citreiz nedaudz morāli nogurs no tā, ne tikai fiziski. Bet uz laukumu ejot, taču gadās arī kādreiz, ka nav tas garastāvoklis, bet ir jāsmaida. Kur tu rodi enerģiju? No savām komandas biedrenēm. Vai arī pirms spēles kādā šokolādes tāfelītē. Būt par karsai meitenim, jeb kā tautā saka karsai, nozīmē arī apzināties, cik svarīgs ir vizuālais tēls. Un jāievēro tāpēc veselīgs dzīvesveids. Tādas konkrētas diets mēs neievērojam, jo es domāju, ka meitenes ir saprātīgas un katra no mums zina, kas ir veselīgs dzīvesveids un ka karsai meitenei tas ir jāievēro. Bet, kā es saku, ja es gribu apēst šokolādes konfektīti, tas nav priekš manīm saldums, bet tā man ir enerģija. Jau uz laukumu es aiziešu un pēc tam to tā kā atstrādāšu sev. Daudzas no meitenēm komandā nokļūšas no dažādām deju grupām vai arī ar nelielu pieredzi sporta vingrošanā. Bet ir tādas, kuras sākušas no nulles un savu vietu izcīnījušas ar darbu. Es pirms tam nenodarbojos ar dejām. Es atnācu uz basketbola spēli, ieraudzīju meitenes uz laukumu un uzreiz sagribēs arī dejot uz laukumu. Es atnācu uz nākamo treniņu, sarunēju treneri, ka es būšu komandā. Man bija grūti, ļoti grūti izcīnīt vietu komandā. Man bija jāskatās no meitenēm, kā viņi dejot. Ātri viņi to viss darīja un pašai vajadzēja atkārtot kaut ko pēc video arī mācīties. Man sanāca visas sezonas dejas, jāmācās pašā.
bet tagad es jau dejo 5. sezonu un ar komandu es vinnēju 3 čempionātus. Es izvēlējos karsēmeitenes, jo skolā es redzēju arī meitenes, piemēram Elīze, Elīna, kas kādreiz dejoja, un es skatījos uz viņām kā uz kaut ko augstāku. Tāpēc man tas motivēja, es arī gribēju, lai citi uz manīm tā skatās. Kā tu tagad jūties, ka tu jau esi tajā profesionāļa komandā? Kur, cik reizes tu piedalījies čempionu titulis cīnīšu? 2 reizes, bet dejojos 3 gadus. Kā tu jūties tagad grupā? Es neteikšu, ka es jūtos kaut kā savādāk kā pirms tam. Man liekas tieši tāpat. Tomēr vislielākais atskaites punkts sezonas laikā meitenēm ir Latvijas čempionāta zvaigžņu spēlē. Un meitenes atklāja, ka čempionu tituls tiek izcīnīts smagā darbā, kas sākas jau vasarā, kad tiek domāts par trikiem, piramīdām, neredzētiem elementiem un dejas koncepciju. Sākumā ir ideja, pēc tam apliekam to visu ar mūziku, ar akrobātikas elementiem, ar soļiem. Un tas ir ļoti ilglaicīgs darbs, bet gala rezultāts. Jā, parasti vienmēr mēs viņu esam arī sasnieguši. Mēs laikam tāds ļoti tāds motivēts esam un mums izdodas. Varētu likties, ka meitenes ir pārāk pārgalvīgas veicot savus akrobātiskos lēcienus. Patiesībā viss ir atstrādāts līdz sīkumam. Man liekas, ka mums ir tā komanda noteikums, kam jāuzticas vien otrai. Un es zinu, ka jebkurā gadījumā, ja cilvēks pat nokritīs no piramīdas, es viņu noķers vai no aiz matiem. Nu, es izdarīšu visu, lai viņš nesabojāt savu veselību, un tāpēc mēs uzticāmies vien otrai. Uznākot uz laukumu, man īsti nav atšķirības, vai es to daru vingrošanas zālē, tos trikus, kur ir mīkstā grīda vai basketbola grīda, jo, ja ir tehnika, tad arī vienalga, kur tu to dari, viss sanāks un izdosies. Bet, protams, šeit ir nedaudz savādāk. Šeit mēs nestrādājam individuāli, šeit mēs strādājam grupās, komandās, un ir arī tādi elementi, kur ir jātaisa, iesaistot pilnīgi visas meitenes, piemēram, tas pats kritiens no groza, kad meitenēm ir jāķer, un tie jau ir jāuztrenē, tur jau ir jābūt tādai saliedētībai, uzticībai komandas mikroklimatā, tā teikt. Basketbola sezona turpinās, un meitenes kā līdz šim turpinās priecēt skatītājus spēļu puslaikos.